Jā, labdien. Ja runā par kopumā, par sastāvu, par izsauktiem spēlētājiem, tad skaidrs, ka kā jau parasti tradicionāli mums ir daži spēlētāji, precīzāk divi spēlētāji, kur šobrīd ir zem jautājuma zīmes, vai viņi spēlēs vai nē. Es domāju, ka principā ar lielu varbūtību Jāņa Kaunieka gadījumā diez vai viņš aizvedīs spēli rītdien un diez vai viņš būs gatavs. Bet principā par pārējiem spēlētājiem mēs šobrīd vēl skatīsimies, domāsim, risināsim jautājumu un tad tā galīgā versija par to otru traumēto spēlētāju man vēl nav. Tāpēc principā Jānis Ikaunīgs, viņš noteikti nespēlēs rītdien, viņš turpina atjaunoties, lai gan šodien viņš jau arī daļu treniņu aizvadīs ar komandu kopā, bet rītdien spēlē viņš nebūs gatavs. Ko jūs spēlēs ar Turciju vienmēr ir grūti? Ko jūs sagaidīsiet? Kāds ir jūsu cerības no šī spēlē? Nu, skaidrs, ka no mūsu viedokļas mēs saprotam, ka mēs neesam rītdienas spēles favorīti, ka mēs spēlējam pret spēcīgu komandu, gan ļoti labi organizētu, gan ar labu līmeņu pretiniekiem, bet nu, mēs sagaidām to, ka mēs gatavamies spēlēt no tā viedokļa, ka mums ir savas idejas, ko likt pretī, turku izlases gan spēles stilistikai, gan arī viņu spēcīgajām pusēm. Bet te pašā laikā nu, mēs apzināmies to, ka rītdienas spēlē mums būs, lai noturētu šo te līmeni un spētu līdzvērtīgi spēlēt, mums būs jāparāda savu super maksimāli veiksmīgākā spēle. Yarın tabii ki favori olarak bu maça çıkacağız. Bizim kendi yöntemimiz var, bu maça hazırlama şeklimiz var. Fakat tabii ki karşıdaki takım da bu anlamda güçlü. Fakat kendi stilimiz içerisinde biz yarınki maça kendi oyuncularımızla hazırlanacağız ve yarın sahada ne olacağını hep beraber göreceğiz. Nu, manuprāt, pirmām kārtām Turcijas izlase ir pietiekami tehniska komanda ar ļoti labu vidēju līniju, ar centrālā zonas ļoti kvalitatīviem spēlētājiem, kas var labi vest spēli. Vienlīdz labi gan kontrolēt bumbu, gan arī spēlēt ātrajos pretuzbrukumos. Viennozīmīgi skaidrs, ka individuālās kvalitātes uzbrukumā, uzbrukuma grupas spēlētājiem, īpaši malējiem uzbrucējiem ir ļoti augstā līmenī. Nu, un faktiski tā ir tāda uzbrukoša, ļoti laba līmeņa tehniska komanda, kur pie tam var gan pozicionālā uzbrukumā būt bīstam, gan arī šajās teātrajās pārējās no aizsardzības uzbrukumā pretuzbrukumos būt bīstam. Bana göre yeterli ve teknik anlamda çok iyi bir takım. Özellikle orta sahadaki oyuncu kalitesi gerçek anlamda yüksek. Çok iyi anlamda bu kendi işlerini yapıyorlar. Ön taraftaki ileri uç oyuncuları topu kontrol etmede bu anlamda gayet başarılılar. Ve bireysel anlamda, bireysel olarak oyuncu bazında gerçekten iyiler. Ve esasen kanatlardan çok daha bu anlamda iyi olduklarını söyleyebilirim. Fakat oyun içerisindeki yapılan değişikliklerle karşımıza tam olarak ne çıkacağını göreceğiz. Nu, es domāju, mums te bija arī jautājums no vietējiem medijiem. Jā, mums ir mūsu pusargs Jānis Ikaunieks, kas rītdien spēlē nevarēs piedalīties. Viņš ir treniņu nometnē, iespējams, ka varbūt viņš būs gatavs uz otro spēli. Par pārējiem mums ir daži spēlētāji, kurus mēs vēl šobrīd vērtējam viņu gatavību rītdien spēlē, bet tā pateikt, ka vēl ir kāds, ko mēs tiešām esam pārliecināti, ka viņš nepiedalīsies, nav tikai Jānis šobrīd. Şunu söyleyebilirim. Yanis Ikaunieks, onun olmayacağını ise söyleyebilirim. Belki ikinci maçta kendisi bulunabilir. Fakat diğer oyuncularım gayet sağlıklı ve maç içerisinde olacaklar. Nu, jūs ziniet, es domāju, ka kopumā Turcijas izlases spēlētāju grupā ir pietiekami daudz kvalificētu uzbrukuma grupas spēlētāju un skaidrs, ka mēs zinām par tiem spēlētājiem, kuri nevarēs piedalīties rītdienas spēlē pavisam noteikti no Turcijas izlases puses, bet es domāju, ka nu, ļoti būtiski tas ne Turcijas izlases stilistika, ne spēku samērs nemainīs. Bana göre gayet fazla bu anlamda forvetleri var. Yarın gelememeleri bu oyun içerisinde çok bir şey değiştireceği anlamına gelmez. Ama bunu daha net bir şekilde yarın görmüş olacağız. Noteikti sagaidām grūtu spēli rītdien, to visi apzinās. Gan no laikapstākļu viedokļiem, ka būs ļoti, ļoti, ļoti silts. Un noteikti mums ir jābūt pašadevēji 100% visiem aizliek visus savus
visu savu enerģiju, visu savu spēku uz laukumu un noteikti sagaidām grūtu spēli. Būs jāizdara liels darba apjoms, varbūt arī bez bumbas vairāk. Nu, protams, ka sagaidām grūtu spēli, bet iesim uz laukumu un cīnīsimies par punktiem. Tabii ki zor bir oyun bekleniyor. Hava çok sıcak olacak bu anlamda. Hava çok sıcak olduğundan dolayı çok ciddi anlamda özverili olmamız gerekiyor. Tekrar söylüyorum, kesinlikle zor bir oyun bekliyor. Hatta topsuz alanda oynanacak oyun çok daha zorlu geçecek. Fakat sonuç itibariyle yarın sahaya puan almak için çıkacağız.